Par 2014. Gadā paveikto Jūrmalas doma saņēmusi augstāko darba novērtējumu pēdējo 14 gadu laikā. Kopā aptaujā piedalījās 605 Jūrmalas iedzīvotāji vecumā no 17 līdz 75 gadiem. Pētījumā arī tika iedzīvotājiem liktas vērtēt visas tās pašvaldības darbības jomas, kas ir uzskaitīts likumā un pašvaldībām. Un jāsaka, viņi ir ļoti daudz, tur ir milzīgs saraksts veselas lapas garumā. Redzams, ka sumāri ir vairāk tādu jomu, kur gada laikā Jūrmalas iedzīvotāja vērtējumi ir uzlabojušies, nekā tādi, kur tie būtu pasliktinājušies. Salīdzinot ar iepriekšējā gada pētījuma datiem, ievērojami pieaugusi jūrmalnieku apmierinātība ar publiskās telpas sakoptību, tūrisma attīstību pilsētā, kā arī ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumiem. Kā kanalizācija, man liekas, beidzot Jūrmalā vērtas, kur ar pilsētā bija kauns vispār, ka tur tie valteri visi bija tādi, kā saka, nomaļus. Tagad tas viss būs. Vienīgi, lai cilvēkiem pietikt naudiņas līdzekļi, lai pievienot pie savām mājām. Es redzu, ka ir labas pārmaiņas daudz. Un tāda aktivitāte jūt, ja agrāk, teiksim, doma bija pastarpinātā, nos no cilvēkiem, tad tagad kaut kā mēs vairāk izjūtam viņu iesaistīšanos visos procesos. Nu, tā birokrātija ir vienkārši ārprātīga. Es zinu, ka man kā parastam cilvēkam, ja man vajadzētu vērsties pie kāda cilvēka domē, es netieku klāt vienkārši kā kādreiz, kad es varēju piezvanīt, pieteikties un normāli ieiet pilsētas domē un aiziet līdz kabinetam. 2013. Gadā Jūrmalas domes darbu atzinīgi vērtēja 1,29% iedzīvotāju. Gada laikā apmierinātība augusi gandrīz par 4. Daļu, sasniedzot 52%. Pozitīvajam pašvaldības darba novērtējumam meklējami vairāki cēloņi. Viens no tiem ir ieguldītie līdzekļi pilsētas infrastruktūras modernizācijā. Atzinīgi tiek vērtēts arī atbalsts nevalstiskajām organizācijām un iedzīvotājiem sniegtās iespējas iesaistīties daudzveidīgās kultūras un sporta aktivitātēs. Nevalstiskās organizācijas šobrīd ir apmierinātas un apmierinātība aug, jo, pieņemsim, šogad nevalstiskais sektors bija ļoti labi finansēts, manuprāt. Mēs varam saņemt tādējādi bezmaksas pakalpojumus tādus kā jogas nodarbības, nujošana, jauno un topošu māmiņu skola, bezmaksas deju aerobika, protams, senioriem, tad klāsts ir ļoti, ļoti, ļoti plašs. Kā norāda Tirgus un sabiedriskās domas pētījumu centra direktors Arnis Kaktiņš, izmaiņas iedzīvotāju attieksmē saistītas arī ar izmaiņām pašvaldības darba stilā. Tā, ja mēs skatāmies šo sasaukumu, tad nu, šie Jūrmalas domas politiķi, viņi nepārprotami no publiskās telpas ir pazuduši. Un, nu, jādomā, ka tas arī varētu būt, es patiesībā esmu pārliecināts, ka arī tas šeit ir ļoti būtisks faktors, kas nosaka to, kāpēc iedzīvotāji šobrīd ir krietni augstākās domās un labāks vērtējums Jūrmalas domas darbam. Pašvaldība aicina iedzīvotājus aktīvi piedalīties sabiedriskajās apspriešanās, domes sēdēs un konsultatīvajās padomēs, lai paustu savu viedokli par aktuāliem jautājumiem un kopīgiem spēkiem rūpētos par savu pilsētu.